Sveiks, motokrosa draugs! Ja tev patīk skaļi motori, lieli lēcieni un nedaudz dubļu, tu esi īstajā vietā. Piesien krēslu pie grīdas un uzgriez skaņu līdz galam. Te nāk Latvijas nacionālais kauss motokrosā Ozolkalnu trasē Siguldā. Ozolkalna trase jau 3. gadu pēc kārtas kļuva par skatuvi nacionālā kausa spraigajām cīņām. Adrenalīns, jauda un īsts motokross. Ar 1700 eiro balvu fondu MXA un MXB klasēs motivācija bija tik augsta, ka gāzes rokturis izskatījās pēc detonatora. Ja tā nav motivācija gāzt, tad laikam tikai bezmaksas degviela. Dienu pirms sacensībām sinoptiķi draudēja ar milzīgu vētru. No rīta trase piedāvāja bezmaksas dubļmasku visiem, taču gan veiksme, gan organizatoru milzīgais darbs nodrošināja to, ka Ozolkalnu trase bija gatava lieliskām cīņām. Traktora rūkoņi bija beigusies un segums kārtībā. Mazie sportisti rosījās katrs pie savas starta vietas. Viens ar zābaku pieblietēja zemi, cits ar roku nolīdzināja kādu bedrīti. Vēl kāds vienkārši stāvēja un ticēja, ka tā ir labākā vieta. Kā ierasts nacionālajā kausā, sportisti startēja apvienotajās klasēs. MX50 jaunāko grupā lielisku sniegumu uzrādīja igaunis Oskar Luige. Starp vecākās grupas braucējiem viens īpaši pievērsa uzmanību ar savu sniegumu. Visās pēdējās sacensībās Kristers Freimanis stāvējis uz piedestāla augstākā pakāpiena. Startā pazīd viņa numurs un aizlido kā vējš. Neviens vēl nav atradis recepti, kā viņu apdzīt. Mazs augumā, bet liels ātrumā, viņš turpina rādīt, kā izskatās pārliecinoši dominants. MX65 sportisti trasē brauca tā, it kā būtu dzimuši uz motociklu. Viņu gāze bija atgriezta līdz galam un bremzes tikai rotājumam. Skatītāji knapi spēja izsekot, kurš priekšā, kurš aiz muguri. MX65 jaunāko grupā ātrākais bija Valters Jurčenko. Vecākajā grupā Rudolfs Spila. Abos braucienos pārliecinoši pirmais, bez liekām drāmām un bez atstātām šaubām. Viņa starts bija precīzs, trajektorijas tīras un ātrums turējās nemainīgi augsts. MX85 sportisti trasē ir kā turbodzinēji. Ātri, netverami un pilni deksmes. Katrs līkums, katrs lēciens tiek izpildīts ar pārliecību, kas liek skatītājiem aizturēt elpu. Jaunāko grupā konkurentus apsteidza un pārliecinošu uzvaru abos braucienos ieguva Rainers Grasis. Vecākajā grupā uzvaru izcīnīja jau iepriekš dzirdētais igauņu sportists Leslie Puller, kurš jau nereizi vien pierādījis savu meistarību. Dienas pirmajā daļā kā pēdējie, bet ne lēnākie startēja pitbike klases sportisti. Mocīšu izmērs maziņš, bet ātrums un adrenalīns milzīgs. Kamēr daži vēl skatījās viens uz otru, domāju, vai tiešām jau jāgāž, Ralfs Zemītis ar savdabīgu starta procedūru izcēla startu. Abus braucienus Ralfs nobrauc pirmajā vietā. Otrajā vietā igaunis Juss Smaidla. Puišiem nācās pamatīgi iesvīst, jo viņus dzenāja igauņu sportiste Kristela Rāba. Viņi ne tikai turēja līdzi, bet cīnījās, apdzina un finišā pelnīt paņēma trešo vietu. Kādam no sportistiem nepaveicās. Pēc kritiena mocis uzvedās kā īsts drāmas karalis. Dūmoja, purkšķēja un visiem rādīja, ka viņam šodien vairs neko nevajag. Noslēdzoties pirmajai dienas daļai, kurā spīdēja mazākie varoņi un tika dalītas godalgas, lielās klases bija klāt. Pēc nelielas pauzes tas tika kārtīgi noliet ar ūdeni, lai apslāpētu putekļus un saglabātu labu segumu. Atskanēja dzinēju rūkoņi un sportisti devās trasē izmēģināt trajektorijas un noskaņot sevi lielajām cīņām. MX0 klasē uz starta stājās šī sporta veida svaigākie censoļi, tie, kuriem motokross vēl smaržo pēc jauna ķiveres polsterējuma un pirmās adrenalīna devas. Te nevienam nebija jāapsteidz pasaules čempions, bet gan jātiek galā pašam ar sevi, pārvarot uztraukumu, savaldot motociklu un izbraucot trasi ar pārliecību. Pirmo vietu ieguva Mārtiņš Deveni. MXD klasē uz starta stājās 41 sportists un trase pārvērtās par īstu motokrosa ballīti. Cīņas trasē bija karstas. Kopvērtējumā ātrākais Matīs Streibaks. Otro vietu ieņēma Lauris Ostrovskis, aiz sevis atstājot Miķelu Švānu.
Nākamajā braucienā cīņas bija nemazāk karstas un aizraujošas. Pēc tiesnešu lēmuma trasē devās gan C, gan B klases sportisti. C klasē uz piedestālā sportisti kāp šādā secībā: 1. Keits Kalvāns, 2. Krists Kalvis Kamīnskis, 3. Robijs Depers. B klasē kausus sadalīja Ingus Supa 1., 2. Daniels Zuza un 3. Dominiks Lejnieks. MXA un Pro apvienotajā klasē Latvijas spožākie motokrosa talanti pārvērta trasi par īstu kaujas lauku. Katrs aplis bija pilns ātruma, cīņas gara un negaidītu pavērsienu. Skatītāji varēja just spriedzi, kas valdīja trasē līdz pat finiša līnijai. Jānis Kārkliņš labu laiku cīnījās ar Uldi Freibergu par līderpozīciju. Pēc tam cīņai pievienojās Kārlis Kalējs, Karijs Suharžēvskis un Martins Plotkevičs. Vairāku apļu garumā notika sīvas cīņas. Kalējs vienā no braucieniem piedzīvoja kritienu. Vēlāk cīņā iesaistījās arī Lauris Freibergs. Trasē sacentās tēvs ar dēlu, un tas bija patiesi prieks skatītāju acīm. Katrs ar savu stilu, savu tempu, bet vienot mērķi. Redzēt divu paauģu aizrautību, konkurenci un vienlaikus cieņu bija iedvesmojot. Gan Lauris, gan Uldis, katrs savā klasē kāpa uz piedestāla augstākā pakāpienā. Šis bija neaizmirstams brīdis, kad pierādīja, ka īsta laime ir kopā būšanā un dalīšanās priekā. MX Pro klasē 2. vietu ieguva Martins Plotkevičs. Piedestāla 3. pakāpiens abu braucienu summā Ozolkalnu trases saimniekam un pašam sacensību organizatoram Jānim Kārkliņam. Šoreiz balva bija īpaši emocionāla. To viņam pasniedza viņa meitiņa, kura pati nevarēja startēt, jo atgūstas pēc traumas. MXA klasē uz 2. goda piedestāla pakāpiena kāpa Valters Logins, bet 3. vietu izcīnīja visiem labi zināmais dzelzs vīrs Leons Kozlovskis. Viņš trasē kā vienmēr bija neatlaidīgs, stūrēja ar pieredzi un sirdi un vēlreiz pierādīja, ka īstu cīnītāju neaptur ne laiks, ne trase. Nacionālā kausa posms Ozolkalnu trasē noslēdzies, atstājot aiz sevis neaizmirstamas emocijas, sīvu dzīves un kopības sajūtu. No paša sākuma līdz pēdējam mirklim Kārkliņa ģimene centās, lai sportisti un skatītāji justos īpaši un gaidīgi. Viņu neatlaidība, deksme un mīlestība pret motokrosu padarīja šo dienu neaizmirstamu. Sirsnīgs paldies visiem, kas bija kopā – sportistiem, tiesnešiem, skatītājiem un atbalstītājiem, jo galu galā īstā uzvara ir ne tikai finiša līnija, bet arī draugu smaids un kopā pavadītais laiks. Kopā mēs varam sasniegt visaugstākos mērķus. Hei, vasara tikai sākusies, un īstie piedzīvojumi vēl priekšā. Dodies uz Ozolkalnu trasi, tur rūc motori, lido dubļi un emocijas griežas uz pilnu jaudu.